Re, viss ēters ir te! Jau 10. Gadu brīvprātīgās darbu bērnu slimnīcas vecāku mājā veic pensionēta fiziķe un finansiste Anita Krastiņa. Palīdzot vecākiem, kur bērni atrodas slimnīcā, viņa sapratusi, ka citas problēmas ir mazsvarīgas. Būtisko, proti veselību, nevar nopirkt par naudu. Bet šajā adventes laikā viņa novēl iemācīties pateikt paldies un dalīties ar mīlestību. Turpināja Kīnce. Es jums tomēr ātri parādīšu, kur kas ir, lai jūs varat daudz maz šeit iedzīvoties, ja? Jā, Zaķīt. Dārta nomierinās tikai mammas rokās. Te viss tik svešs. Uz bērnu slimnīcas vecāku māju neviens nebrauc priecīgs. Slimnīcā gaidāmas pārbaudes un ārstēšana. Anitas Krastiņas balss skan mīļi un draudzīgi. Viņa ir brīvprātīgā vecāku mājā. Anita atslēgs durvis nogurušai mammai vai tētim, kas nāk šurp no nodaļas, sarūpējas tējas krūzi un lieku segu. Šī stūrīte ir rotaļlietas visvisādas, un nu kas mazai jūs tad izpētat, ja? Laikam tā gaisotne ir kaut kāda īpaša, tāda nomierinoša, un arī, nu, tomēr es jau redzu, kādas vecākas es reģistrēju, nu, kas tiem bērniņiem ir, tā lielos vilcienos es jau zinu, un tad man tiešām ar vien tādu pārliecību nostiprinājās, ka, nu, kādas problēmas tur darbā ar datoru un dokumentiem un arī ar darbiniekiem, nu, kas tās par problēmām? Jo būtībā veselība jau ir tas svarīgākais. Anita bija fizikas skolotāja Rīgas pirmajā ģimnāzijā, pasniedza medicīnisko fiziku Rīgas Stradiņu universitātē, tad pārgāja uz finanšu jomu. Tur bija ļoti smags un ļoti atbildīgs darbs, un šeit es nācu relaksēties, garīgo līdzsveru atgūt, kur viss vērtības sastājās vietā. Kurš pēc kārtas brauc, es nenofiksēju. Man liekas, ka Tomas vēl nav braucis. Anitas aizraušanās ir ziemas sports, patīk gan pašai, gan sekot līdz ekrānā. Es pat arī slēpoju uzvaru sparciņā pirms daudziem gadiem slēpotiem mācījos, slīdsolī pie tam vēl. Vēl kritu un roku traumēju, bet vienalga neesmu atmatusi. Katru gadu slēpoju. No ziemas sportiem es sekoju skeletonam, bobslejam un biatlonam. Tie mani pirmās trīs vietas. Nu, tomēr labāk, ja sāk kā 19. Vai ne? Es jau vēl ceru, uz olimpiādi jau būs laba droši vien. Katru gadu vecāku mājā Anita dežurē arī otrajos Ziemassvētkos. 26. Decembrī man meita piedzima, un man katru reizi es to dienu, kopš viņa nedzīvo Latvijā, es atzīmēju šeit vecāku mājā. Visus 10 gadus. Tā ka faktiski tāds mieras klusums, eglītes, lampiņas, tāds nu, apcerīgs noskaņojums mieras, bez tingala tangaļiem. Šajā svētku gaidīšanas laikā brīvprātīgā Anita novēl novērtēt katru paldies un nebaidīties citiem darīt labu. Sirds siltumu un mīlestību, lai visiem būtu kaut vai tik daudz, cik es te saņemu vecāku mājā. Par katru mazāko nieku es saņemu paldies un mīlestību. Es novēlu arī citiem to saņemt, jo ja cilvēkos būs vairāk mīlestības, tad arī pārējiem būs ko dot. Mēģinat. Kamēr mazā spēlējas, arī jūs atvilkt tālpu. Aikīns Ains Kupčs, Latvijas televīzija.